Pēc divām nedēļām Rīgas pilsētas tiesa paziņos nolēmumu Daimler kukuļošanas kriminālietā. Tās izskatīšana turpinās gandrīz 10 gadus, un šodien tiesnesim iesniegta 6 apsūdzēto un prokuroru parakstīt vienošanās, kas paredz apsūdzēto vainas atzīšanu un konkrētus sodus. Šī ir viena no lielākajām korupcijas lietām Latvijas vēsturē, kurā ir runa par kukuļiem vairāk nekā 5 miljonu eiro vērtībā. Saskaņā ar vienošanos, kas vēl jāapstiprina tiesai, apsūdzētie savu vainu atzīst, atmaksā noteiktu naudas summu valsts budžetā un izcieš nosacītu brīvības atņemšanu. Vairāk zina stāstīt Vita Anstrate. Šodien 6 apsūdzētie, viņu aizstāvji, prokurors un tiesa sanāca uz kārtējo tiesas sēdi Daimler kukuļošanas krimināllietā. Vienu no daudzām tiesas sēdēm aptuveni 10 gadu garumā. Un beidzot, visdrīzāk jau šī mēneša beigās lietas iztiesāšanai varētu tikt pielikts punkts. Visi apsūdzētie šodien parakstīja vienošanos ar prokuratūru, ka viņi atzīst savu vainu noziedzīgajā nodarījumā. Un vienošanās nodota tiesnesim apstiprināšanai. No apsūdzētajiem krimināllietā centrālā figūra ir Leonards Stenis, bijušā Rīgas mēra Gundara Bojāra tā laika padomnieks un kādreizējais Rīgas satiksmes padomes priekšsēdētāja vietnieks. Tāda vienošanās tika piedāvāta un es tam piegrītu. Es negribu, lai tā tiesa vēl vilktos 5 gadus, vismaz pirmā instance. Tāpēc visiem ir vienošanās, man liekas, to lietu kaut kādā veidā izskatīt savādāk nekā parasti. Tas nozīmē vienošanos. Daimler kukuļošanas lieta ir viens no apjomīgākajiem krimināla procesiem. Tajā par kukuļošanas noziegumiem un noziedzīgi iegūtu finanšu līdzekļu legalizēšanas lielā apmērā atbalstīšanu apsūdzētas 6 personas. Runa ir par kukuļiem vairāk nekā 5 miljonu eiro vērtībā, kas saistīta ar Rīgas sabiedriskā transporta iepirkumiem 2000. Gadu sākumā. Vienošanās paredz ne tikai apsūdzēto vainas atzīšanu, bet arī naudas atmaksāšanu valsts budžetā nepilnu 2 miljonu eiro apmērā, nosacītu brīvības atņemšanu un mantas konfiskāciju. Nonācām pie secinājuma, ka vieglāk šo procesu ir izbeigt netērēt valsts līdzekļus, netērēt nervus un vispārējo un novienoties. Kā saka, cilvēks var dzīvot tālāk un nosakt zaudējumus, ja tā tiek uzskatīta, ka ir. Un... Kas jau ir izdarīts? Kas jau ir izdarīts, jā. Cik bija no jūsu klienta tie zaudējumi? Ļoti daudz. Vairāk kā miljonus? Vairāk. Vainu atzina arī tolaik Zviedrijā reģistrētā uzņēmuma direktors Raimonds Krastiņš un visi pārējie apsūdzētie. Advokāts atbildēs uz jautājumiem. No, vienošanās nav iespējama savādāk, kā tikai gadījumā jāatzīst vainu. Prasītā droši vien tur katram, katram ir kaut kāda sava summa. Tas, kas attiecās uz manu klientu, tas ir izdarīts. Kā jūs vērtējat to vienošanos? Jūs esat ar rekolūdzu pārstāvus. Mēs esam vienojušies par sodu, par kuru arī mans klients ir iepazīstināts, apmierināts ar viņu. Un tās prasības, kas bija jāizpild, teiksim, naudas? Tas viss, jā. Šie nosacījumi ir izpildīti. Runīgāk ir Armands un Vita Zeihmaņi. Armands Zeihmanis tolaik arī bijis bijušā mēra Gundara Bojāra padomnieks. Abi ar sievu apsūdzēti par naudas atmazgāšanas atbalstīšanu. Ja tu gribi iet uz izlīgumu, tev ir jāatdzīst vainu. Vai tu tam piekrīti vai nepiekrīti. Tā kā šobrīd es atstāju šo jautājumu atvērtu, vai es esmu atzinis, bet juridiski, dabistiski es esmu atzinis un parakstījis par savus vainas, kā saka, atzīšanu. Vai šobrīd ir nožēla par to tiem notikumiem, kas toreiz bija? Grūti pateikt. Jautājums, vai, par ko nožēlot? Grūti pateikt, vai tā ir nožēla. Es teiktu, ka kaut kādā mērā varbūt tā bija muļķība un neuzmanība. Katrā ziņā es domāju, ka šī vainas atziņa ir smagākais punkts šajā vienošanās procesā. Kā stāsta prokurors, nosacītā brīvības atņemšana katram ir atkarīga no noziedzīgā nodarījuma apjoma skaita, un tās ilgums attiecīgi katram ir atšķirīgs. Mantas konfiskācija ir attiecināma uz vienu no apsūdzētajiem. Vienošanās abām pusēm būs izdevīgākais variants. Tie lielā smagāk ir izdarīti principā 20-18 gadus atpakaļ, rēķinot arī to, kāds varētu būt iznākums, ja lieta ietu parastajā kārtībā, proti, kad varētu būt šis gala nolēmums, un proti, tas varētu būt vēl pēc 4-5 gadiem. Līdz ar to varbūtība, ka parastajā kārtībā ejot, neatzīstot vainu, neko nemaksājot, nu, ka varētu varbūt cits iznākums būt arī, nu, teiksim, ir diezgan strīdīgs, ja? Līdz ar to es uzskatu, ka šajā gadījumā tas ir labs kompromiss.
Piebildīšu, ka noslēgtā vienošanās būs spēkā tikai tad, ja to apstiprinās tiesa. Un tas būs zināms pēc divām nedēļām. Vita Anstretīva un Smilovs, Latvijas televīzija.